Ziedu sirds sniegā, balons, kas piesiet soliņam, sveces. Tā šodien izskatās Rīgā Jelgavas ielā avārijas vietā. 16 gadus veco meiteni notriec uz pārejas, jauno vīrieti tālāk uz ietves. Viņi nebija savstarpēji saistīti. Divi jauni cilvēki, kas gāja savās gaitās. Vadītājam bija 91 gads un sākotnējās ziņas neliecina par insultu, infarktu vai strauju veselības pasliktināšanos. Vadītājam ar veselības stāvokli viss bija kārtībā. Tas ir tīrā vadītāja neuzmanība, neuzmanība pret satiksmes drošību. Viens gājējs tika notriekts uz neregulējumās gājēja pārējais, un otrs gājējs bija notriekts uz gājēja ietves. Tas bija pēc pirmā uzbraukuma, un tikai pēc tam transporta līdzeklis uzbrauca jautam soliņam. Statistiski viņš ir viens no 227 autovadītājiem, kam vecumā virs 90 gadiem Latvijā ir derīga vadītāja apliecība. Tātad izieta arī ārsta pārbaude. Vecumā virs 80 gadiem ar derīgu medicīnas izziņu Latvijā ir 9480 vadītāja apliecības. Cik seniori neiziet šo pārbaudu un paliek bez tiesībām vadīt auto, CSDD nevarēja pateikt. Statistiski visvairāk avāriju Latvijā izraisa tieši gados jaunie braucēji. Dati par avārijām liecina, ka patiesībā tieši ar vecumu izraisīto avāriju skaits samazinās. Pēc 65 gadu vecuma veselības pārbaudi jāveic reizi trijos gados. To var darīt pie ģimenes ārsta vai ārstu komisijā. Tieši ārsti ir pirmie, kuriem ir tiesības vadītājam liekt braukt. Psihiatrs Māris Taubu uzsver, ka jau šobrīd likums ļauj medicīnisko pārbaudu lūk atkārtot katru gadu. Pēc 90 gadiem, nu pieņemsim tā pati demence, var būt jau katram trešajam. Ja? Tad ļoti pieauga ar vecumu šī varbūtība. Un tomēr tas nozīmē, ka cilvēkam ir grūtāk pieņemsim sadalīt uzmanību. Ja? Viņam varbūt grūtāk viņam ir adaptēties kaut kādai nestandarta situācijai. CSDD aicina arī tuviniekus neklusēt, ja ir pārliecība, ka braucējs kļūst bīstams satiksmei. Šīs veselības stāvokļa izmaiņas, viņas varbūt negaidītas, viņas varbūt straujas un šajā iepriekšējā veselības pārbaudē nemaz neatspoguļoties. Un jā, tomēr ir brīži, kad ir kaut kādā veidā diezgan nepatīkami jāvēršās pret saviem tuviniekiem, lai novērstu traģēdiju. No gada sākuma līdz vakardienai Latvijā uz ceļa gājis bojā 141 cilvēks, bet 350 ir smagi ievainoti. Aiki Incivants Milovs, Latvijas televīzija.